Mūžīgi jauni ir kinorežisora Armanda Zača debijas spēle filmā. Stāstā ir gan izdomāti elementi, gan režisora pieredzētais. Būdams pirmais no draugiem, kam piedzimst bērns, viņš filmā rāda arī to, kā jaunos vecākus un viņu draugus ietekmē bērni ienākšana dzīvē. Tas mērķis noteikti nav kaut kādā veidā mācīt vai parādīt, kā vajag un kā nevajag, bet drīzāk varbūt es dot iespēju skatītājiem saskatīt tur sevi un saskatīt tās kaut kādas problēmas vai kaut kādas lietas, kas ļautu viņiem apstiprināt, ka tas ir okei. Okay. Tas ir okei, okay, nezināt, kur tu esi, nezināt, kāda būs tev nākotnē. Tas ir okei gaidīt no dzīves kaut ko vairāk, bet to nedabūt, lai gan viņa nodarbojās ar daudz sāpēm, ar daudz tumšām tēmām. Tas kopējais tonis man šeit ir ar lielu devu pašironijas. Kultūras ziņas pie filmas komandas viesojas dienā, kad darbs notiek šobrīd populārajā Vagona ielas radošajā kvartālā. Nu, principā tas filmas uzstādījums jau no paša sākuma bija parādīt mūsdienu Rīgu. Mūsdienu Rīgu no jauniešu skatu punkta, kur šie cilvēki pavada brīvo laiku. Varbūt tos mazos vēl noslēpumā tītos nostūrus Rīgas, kas varbūt tās šobrīd vēl ir zināmi tādai tā kā nosacīti mazai videi jauniešu, bet es domāju, ka pēc filmas varbūt tas mainīsies. Filmā ir nodarbināta arī neprofesionāla aktiera, kas veido interesantu saspēli ar profesionāļiem, kuriem šī nav pirmā pieredze kīno. Un ir pierasts lomā ielikt arī savu pieredzi. Kā man Juris Bātņa teica, tāds Latvijā viens no vadošajiem psihologiem, ka tas līdz 30 gadiem jau cilvēkam ir tāds jādarīša periods, ka tev ir vienkārši jādara. Tur nav laika daudz domāt par to, ko tieši tu dari, galvenais ir darīt, un tas viss tevi iekrīt iekšā kā tādā lielā vāzē, un tad no tā varbūt arī izaug kāda skaista puķa. Labi teikts. Paldies. Es ceru, ka mūsu tēliem varēs just, empatizēt, just līdzi. Un ir kaut kādas šiem cilvēkiem visādas problēmas, bet gal galā no visu šī projekta strāvo tāds cilvēcīgums, un man liekas, viņš strāvos arī tajā filmā iekšā. Filma plānots pabeigt jau šogad un tad mēģināt iekļūt starptautisku festivāla programmās. Latvijas kino skatītājiem būs nedaudz jāpaciešas. Kinoteātros filma nonāks tikai nākamā gada rudenī. Un Zvēniec un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.